Labrīt! Ēterā telefona radio raidījums, jautājums no provinces. Mārcis un Dzintris dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret pasaulē notiekošo. Zvanam uz provinci. Halū, Mārci! Sveiks, sveiks, Juri! Es bijušais Baldonis novada, tagad Ķekavas novada lepnais iedzīvotājs. Ja? Sveiks, Dzintri! Jā, sveicināt, es no kuivižiem šajā galā drusku apmācies ir, bet tā kopumā vēsums patīkams, bet galva ir skaidra. Man tiešām ir sakrājušies jautājums. Rīgā dzīvojot šajā te informācijas jūrā, esam nedaudz tā kā apmaldījušies, krastu vairs neredzam un gribētu pajautāt jums, vai jūs man varat izskaidrot, kas tas ir un kā man to saprast un ko man no tā gaidīt. Pirmā lieta, kas man varbūt likās tāda interesanta, bija ziņa, ko es izlasīju, Valsts prezidenta kancelēja mājaslapā. Tur ir interesanta lieta, kalendāri vispār ir interesantas lietas, un 6. septembris 2021. Gada, 2014.30 Rīgas pilī, valsts prezidents Egils Levits pasniedz triju zvaigžņu ordeni dokumentālā kino ekspertam Toe Stenam Milleram. Iekavās Toe Stīn Miller. Jā, es gribētu pajautāt, ko provincē domā par to Stēnu Milleru? Kā tu? Ko zina par šo tu cilvēku? Tu viņu nesini? Es saprotu, Juri, tavu insinuāciju, ka tas tur viss nezini. Ir tur dēļ... Nē, es zinu. Es zinu, jo es redzēju Jura provokatīvo jautājumu mūsu slepenajā sarakstē. Un tas, ka no Latvijas 1,96 miljoniem iedzīvotāju, tieši 1,96 miljoni iedzīvotāju nav šo vārdu dzirdējuši. Nedrīkst tā būt liels izbrīns, jo no Dānijas, cik tur 5, 7 vai 8 miljoniem iedzīvotāju, visticamāk arī 5, 7 vai 8 miljoni iedzīvotāju nav šo vārdu dzirdējuši. Bet viņš pastāv tas cilvēks eksperts. Droši vien tomēr. Nu, tā. Visticamāk, jo pilnīgi feiku starptautiskā filmografijas datubāze ir tāda visaptveroša, ja, kur tu paskaties Stallone un tā viņam tur ir tur tūkstots filmus un tu tur pasties vēl kādu un tur ir vēl tur. Un ja tu pasties, tur ir Toe Sten Müller, tur ir atrodams un viņš ir nu, filmu režisors. Konkrēti vienas filmas režisors. Tieši vien. 2009. Gadā svaiga filmas. Bet viņš ļoti mīl Latviju, ļoti mīl. Jā, un vēl vienā filmā viņš ir ierakstīts kā additional crew, nu, saņēmis honorāru par nepako, un tas arī bijis 14. Gadā, pirms 7 gadiem. Ar šo arī saraksts beidz, viņš ir saņēmis balvas, un tās visas var apskatīt, tur var uzspiest tādu podziņu See More Awards, jo tur ir tieši viena balva. Par to viņa vienīgo filmu. Tas ir, viņš ir tāds pats kino eksperts, kādi mums te ir, nu, jā, kā saka, visādu lietu daudz eksperti. Un tā ordeņa pasniegšana ir skaidrs, ka nav nekādā sakarā ļaunā ar šo te kinematografisko sniegumu. Tam ir sakars ar to, ka bija vajadzība iešķiept ordeni kaut kur Dānijā, sakarā ar to, ka ļaunas mēles melš, ka tas būtu izdevīgs vārdā nesauktais armītei LRT. Ka Dāņi nav dabūjuši nevienu ordeni. Nē, tas, ka viņi tur brauks uz Dāniju, kur tas būs priekšā, un tad nu tā viss tā būtu tā kā it kā drusciņi lētāk, drusciņi ērtāk. Bet es par šo gribētu tomēr teikt nu, tādus izskaidrojumu vārdus. Ja? Ordeņus dod arī vispār pa nepako. Un tā ir oficiāla kārtība. Pirms kādiem gadiem mans klases biedrs Juris Binde bija ordeņa kapitulu kanclers. Viņu tirdīja žurnālisti, nu kā tad tur, kā tad tā, kas jūs tur regulē, kāpēc jūs tā, kāpēc jūs šitā. Un viņš, protams, arī atcerējās gadījumu, kad bija tas Zviedrijas karaļnam vizīte Latvijā oficiālā valsts vizīte, un tika pasniegt virkne ordeņu, tai skaitā, jā, Staļmeister, protams, vecākā paudze to atceras. Iemesls, kāpēc tiem zviedriem bija pēc protokola it kā jādod, bija tas, ka citādi, tā kā būs vizīte tur, tad viņi nedos mūsējiem. Un tas ir vienkārši, es tev pakas muguriņu, tu man pakas muguriņu, un nevajag to lietu ņemt,
nu, pārāk nopietni. No, pat šajā mazajā kompānijā, trīs cilvēku kompānijā, ir viens, kas ir Nordeņa atteicies. Ja? Mēs nevienu vārdā nesauksim. Tas neesmu ne es, ne Juris. Un tas nav nekas tāds... Atjautības uzdevums. Jā, jā. Tas nav nekas tāds sevišķs, ka cilvēkiem dod ordeņus arī, nu, bez kādas vajadzības. Šī žultainība te ir nevietā. Es, ja drīkstētu ordeņu sakarā, galu galā, kāpēc tieši ir dabūjis, es to vārdu nolasīšu, lai nebūtu par... Thorstein Müller. Tas ir tikpat kā, nu, tāds sagadīšanās, un es aicinātu šo sagadīšanos attīstīt, nevis nožņaukt. Un tad, kad tiek taisīti, ja atgriezīsies pie likumprojekta par to vakcinēšanās loteriju... Jā, noteikti atgriezīsies. Tur vajag ordeņus arī ielikt iekšā. Kāpēc tikai nauda? Mēs latvieši neesam tik merkantīvi. Mēs jau varam aiziet iespringt drusk arī dēļ ordeņu. Tur nevajadzētu viņus daudz, 3, 4, 5 uz to. Nu, pirmajiem 10, kas vakcinējās. Un, pirmos 10 mēs zinām. Tur ir Artūrs, visās tur Artūrs Pelš, nepilngadīgs, simgalu vidū ielīd un tā. Bet vienkārši ielikt loterijā. Tā kā padomju laikā lika Moskvičus, ja, tur, ko nevarēja dabūt citā. Ka var izlozēt, nevis vienkārši 100 000. Jā. Bet arī ordeni var dabūt. Jo dažām tas ir svarīgāk. Neko, nu, šitais tā. Tue viņu ir reāli izlozējis. Nu, es domāju, tas kopumā neko daudz nemaksā un, jā. Un valstī būtu tikai labāk no tām. Un varbūt, Dzintri, tu arī dabūtu pie reizes, tad beidzot. No, noteikti, jā. Nē, es nekādīgi nevarētu vaļā tikt no viņa. Bet man ir par šitais teikt, ka nu, vienreiz atteicās, bet tomēr beigās ar loteriju iebliež, nu nekādīgi. Bet klausies, kā tad tur sanāk tas zemteksts? Tas Dānis, nu tur tas zemteksts esot tāds, ka mēs braukšot tur, nu tur Levits un Eilerti un visi, un tad tā kā viņiem kaut kāds ordenis jau ir iedos, tad viņi arī nu, mums iedos. Bet tad viņi jau mūsējiem arī dos kādam ješkam no Baltinavas, tāpat kā mēs Milleram, ko neviens pasaulē nezin. Nu tā sanāks droši vien. Īstenībā tas regāliju vai totēmu, tas kults, ja viņš ir tā kā pakāp augstāk. Atceries, padomju laikā ordeņu sardēju, bet tad visādas ēkas un iestādes sauc visādi cilvēku vārdos. Tagad vairāk tomēr ir sākuši spiest uz tiem ordeņiem. Daļa, Jūras arī varbūt atcerās, politehniskais toreizējais institūts bija Arvīda Pelšes vārdā. Nu, nosaukts. Un tad... Arvīda Pelšas vārdā nosaukts. Jā. Un... Es esmu beidzis Maldas Kreis un Džem Bankovič vārdā un nosaukto Rīgu otro vidusskolu, tāpat jā. Kā prezidents Levits un bijušais kapitulu priekšsēdus Juris Binde. Jo raugi, kāpēc tad esot nosaukts, tad, ka rāba nost atmodas laikā tur visas tās plāksnes, tad tur tika uzdots jautājums, vai Pelša tur ir studējis? Nē. Vai Pelša tur ir kaut ko pasniedzis? Nē. Bet viņš esot nemitīgi interesējies par Rīgas Politehnisko institūtu. Līdz ar to arī Millers droši vien ir nemitīgi interesējies par Latviju, un arī tas ir pamatots arguments, kādēļ viņam tiek piešķirts ordenis blakus tam, lai arī mēs dabūtu kaut kādā nezināmai filmai tur nu, kaut kā pateicību vai kaut ko tādu. Tā kā, nu, nevajag jau brēkāt tiem, kas, nu, skauģiem, kā tas mums ir pieņēmts, es domāju, ka šeit ir dziļas, loģisks un emocionāls saknes arī tam, ko Mārcis jau pareizi pateica. Skaidrs, es sapratu, ka visādiem dāņiem vajag uzmanīties, ka viņi nedabū nekādu ordeni, ja viņi pārāk daudz domā par Latviju. Un mēs ņemsim vērā un turpmāk mēģināsim apvaldīt savas skaudības vai meklēt kaut kādu citu iemeslu, kā vien Mārci tavu izskaidroto par to, ka tā ir tāda tā kā muguru pakasīšana. Nu, to pat mēs te Rīgā saprotam, ko nozīmē pakasīt muguru. Un tas mums arī ir skaidrs. Tas nav tā, ka tikai jums tur laukos tas būtu tā saprotam. Labi. Ar to es būtu tikai ticis skaidrībā. Tas būtu atrisināts. Man ir vēl dažas lietas, kas mani nedaudz tā kā mulsinājušas. Mēs esam tikko laimīgi pārdzīvojuši 1. septembri. Es nezinu, varbūt laimīgi nav īstais vārds teikt, jo kas to zina, kā tas vēl te iegriezīsies, jo tie dati tiek apkopot, kā zināms, pēc nedēļas, un tad tiek paziņots, cik tā iepriekšējā nedēļa bija laimīga vai nelaimīga. Bet tas, ko es pamanīju par 1. septembri, ka nav praktiski nekā par zinību dienu, par skolēniem, par kaut ko tādu, toties ir interesantā ziņa, kas, manuprāt, nav iegūsi nekādu ievērību Rīgā, un es gribēju zināt, kā tas ir laukos ar šo ziņu,
Te ir pilnīgi tā skaidri un gaiši rakstīts, ka 1. septembrī beidzās iepriekš noteiktais pārejas periods frizieru, manikīru, pedikīru un podologu pakalpojumu sniedzējiem. Nu, īsi no šīs dienas tikai vakcinētie drīkstēs iet un griezt matus, iet pirtīs saunās un tas viss ir iespējams tikai viens pret vienu atsevišķi nodalītās telpās, bet tikai vakcinētējiem. Un man ir tādas aizdomas, ka tuvākajā laikā Rīgas ielās mēs redzēsim arvien vairāk briesmīgi noaugušas mežonī paskata vīriešus un izpūrušas nefrizētas sievietes. Un es nezinu, kā tas jums laukos, kā laukos tiek ar šo galā, kā provincē risina šo te. Tā tad es gribētu pievērst uzmanību, ka šis te viss tomēr ir milzīgas klaunādas fejerējas viens no tādiem uznācieniem. Te mums nav, ne mums ir te tāds trīs cēlienu luga parastā vai piec cēlienu šekspīriskas tāds, kur ekspozīcija ir pagarā, visi, kas uznāk pirmā cēlienā līdz piektā cēliena vidū ir beigt jau. Ja? Te tā nav. Te notiek muļķošanās tāda koncertējoša klauna grupa ar nosaukumu ministra kabinets, un viņi šobrīd ir pielabojuši iepriekšējo noteikumus, kuri savā neloģismā pārspēja nu, iepriekš tādus uz debilitāti velkošos viņu lēmumus. Proti, valdība ieguldīja nescik miljonus šitajā te reklāmas kampaņā, lai cilvēki vakcinētos, nu, lai veicinātu vakcinēšanu. Ja? Tai pašā laikā, noteikumos, kuri tur beidzas tie pārējais noteikumi 1. septembra, bija noteikts, ka dīkstāves pabalstu attiecīgo profesiju darbinieki var saņemt tikai tad, ja viņi ir nevakcinēti. Tas ir, valdība stimulēja to, ka attiecīgie kādi, nu tur viss maņikiršs, pedikiršs, podologi un kādi vēl tur logi, Saunologi. Saunologi, jā, tie, kas vicina dvielīšus virini, jā, visādi tur pirtīja. Tā tad, ka viņu normālais modus operandi ir nevakcinēties, saņemt dīkstāvus pabalstu un, protams, vispār jau darīt kā parasti. Jūs labi atcerties, labklājības ministrs, teiksim, absolūti profesionāli sev uzlikusi tos sarkanos nadziņus un tā. Tā tad tā reāli pie friziera tajā laikā, kad vispār neviens nedrīkst te iet, ne potēts, nekāds, kā zināms, demonstratīvi negāra deputāts Ivars Ijeps Eiropas, viņš demonstratīvi nocirpās tā, ka varēja, un es arī 18, līdz 18. martam, kopš pagājušā gada jāņem, nebija. Bet viņš mazgājās? Mums nav tik tos attiecības, tā es tev. Par to smārdi es nevaru tā tik ļoti teikt. Nē, viņš ir jauks cilvēks un mežragu spēlē un tā, bet par to par aromu es tev nevaru teikt. Jā. Bet tikko varēja nocirpties, tā viņš uzlika Facebookā visiem Eiropas saviem deputātiem par tādu skaudību, ka reka viņš ir apcirties. Viņš tā diezgan īsi bija tā, lai redzētu. Un es arī, es 18. martā arī savus Einšteina trakā profesoru Pinkas nogriezu un tā, bet pārējie visi kaut kā bija nofrizējušies arī tajā laikā, kad neviens nedrīkstēja necirpties. Līdz ar to šobrīd lietas atgriežas normālā stāvoklī. Tur tos pabalstus tiem vairs nemaksās, jo līdz šim maksāja pabalstu par to, ka tu nevakcinējies. Ja, kas kopumā no valsts politikas viedokļa ir nu, reāli kolorīts absurds. Ja. Tagad ir tā, ka ja tu neesi kāds iznāk, jūr pielaboja. Ja tu neesi vakcinēts, tu nedrīkst iet pie friziera, tā iznāk. Ja? Nē, tur kaut kādi speciāli gadījumi. Nevakcinētie drīkst iet ar zīmi. Frizierim jābūt vakcinētam, jā, un tikai atsevišķā telpā, kur viņi ir viens pret viens, abi maskās un droši vien abi kaili, lai, nu, tās, lai tās neaiznest līdz nu, jā, to sērgu. Nu, nē, arī tas ir... Pie tā varētu pielikt Vācijas pieredzi, ka tur ir diezgan liela profesionālā to, nu, seksuālo pakalpojumu sniegšanas bramģi, un viņi teica, ja reiz tāda tā epidemioloģiskā situācija var tak būt maskās un no aizmugurs un tā, un tur neko daudz virsū, un ja uzklepo uz muguras, to vienalga var nomazgāt. Tā. Tas ir starptautiskā pieredze pietiekoši plaši, to visu var risināt, bet tas vienkārši nozīmē, ka mēs pārējām darbā tā kā parasti. Vakcinētie iespie vakcinētajiem un nevakcinētie kā parasti.
un viss notiks. Lūgtum neuztraukties, viss būs labi. Tā kā, Juri, tev tā apokaliptiskā aina, ka Rīga pārpildīsies ar Taliban bārdas nesājošiem latviešu un krievu puišiem, es teiktu, buģi spok, viss būs labi. Viss būs kā, īstenībā būs kā parasti. Ja tu tā saki, tad es tiešām domāju, ka varbūt tā sazvērestības teorija, kas man tad uzbūrās tādā iztēlē, ka tas ir mēģinājums izveidot tādu skaidri uzskatām to ārējo pazīmi, kā atšķirt tos no tiem otrajiem. Ja, jo tie vien tādi mežonīgāk, tie būs tādi noauguši un netīri, nu, un tad nedaudz tā kā no viņiem arī, vai ne? Un tie otri būs tīri, ja, bet laikam tas nav tā domāts, atcīmredzot, tas plāns nav tik tālajuši. Es ieteiktu šo te darbības vārdu domāt valdībai neadresēt. Tas nav, tās lietas nav sakarā. Ne, tur varētu būt domāt vietā likt, a moška tā, nu tas valdības, tas tāds viens no tā galvenā paradigma, teiksim, tas darbības principu uzstādījums, a moška tagad tā, bet te ir vēl viena lieta, ko piekrīto to, ko Mārcis teica, bet redzi, šobrīd viss ir iegājis, nu tādās normālās sliedēs, kurām zināmā mērā ir palīdzējis šis tevis, Juri, nu, akcentētais rīkojums, vai kas viņš tur tās tagad ir, ka attiecībā uz skaistumu kopšanas nozari, jo īstenībā tā regulācija var būt diezgan droša tikai tād, ja ir jau kāda veida kontrole, vai vienkāršiem vārdiem sakot, nu, kaut kur kāds var vai nu norauties naudas sodu, vai dabūt vienkārši steku pa muguru. Respektīvi, kaut kādi ārkārtas situācijas elementi, jo tad, kad es, jāatzīst, godīgi, tajā neritīgajā laikā tomēr aizgāju pie friziera, tad viņa teica, tikai uzmanīgi tomēr, ne, visur tomēr kontrolējot un šad tad ienākot tā kā, nu tā nedroši. Vai arī kuivišu veikalā mūsu pašu, ja, ka tiešām tikai trīs tie cilvēki un tikai ar maskām un kāds tur no tiem vietējiem, ej, nu ināriņu bez tā kāksties, nu kur tas ir. Tu te tik daudz nemuldi brauc policija un mēs negribam sodu maksāt un lūdzu liec masku vai lasies ārā. Šobrīd, saproti, policija, par ko mēs laikam runāsim, ir aizņemta ar pilnīgi citām lietām. Un viņiem arī nav nekādu rīkojumu un uzstādījumu un īpašas vēlēšanās vazāties pa kaut kurieni, dzenāt kaut kādas pusprizētas elements vai veikalā skaitīt tur dzērājus, cik viņi daudz atrodās pie veikala 3 vai 4. Respektīvi, tāda rīkojuma nav un šobrīd arī nu, nekādi sankcija mehānismi īsti nestrādā attiecībā uz to, ka šie skaistuma kopšanas noteikumi kaut kādā mērā būtu pārkāpti. Tā kā jā, tas ir vēl viens spošs puzles gabaliņš tā stulbuma kaleidoskopā, un kopumā, nu, vismaz pie mums provincē, kas attiec uz manu pusi, nu, šajā jautājumā ir pilnīgs miers. Dzintri, tu tikko pieminēji policiju, laikam pilnīgi juti, ka es gribu pajautāt tev par policistiem. Te izskanēja tāda pavisam tāda svaiga un tāda ļoti satraucoša ziņa, ka no Irākas caur Baltkrieviju pie mums laimīgi atceļojušos cilvēkus izvietojot iekšlietu ministrijas struktūrā, kuras nosaukums ir, tūlīt es nocitēšu, kuras nosaukums ir... Iekšlietu ministrijas veselības un sporta centrs. Nodaļa Dzintari. Dzintari, jā. Nevis Dzintri, bet Dzintari. Nu, vismaz tas labi. Pēc tā aprakstes saprotu, ka tas ir tāds tā kā sanatorija poličiem, kur ir, kuriem grūti, kuriem vajag... Jā, relaksēties, jā, Un tur ir aprakstā par šiem dzintariem. Es izlasīju tādu lietu, kas man tāda nemierīga sirds pilnīgi kļūt, tāda sažņaudzās purtiski, jo tur ir rakstīts, ka šis te sporta centrs piedāvā amatpersonai uzturoties nodaļā līdz 12 diennaktīm. Nu, ir runa pa amatpersonām par policistiem, un tur tagad acīm redzot nevis policisti, bet laimīgie irākieši, 28 gabali, cik var saprast, uzturēšanās dienas viesnīca ir tos divvietīgajos numuros. Un minēts, ka individuālās psihologa konsultācijas, psiholoģiskās lekcijas, dažādas psiholoģiskās grupu nodarbības, psihorelaksācijas nodarbības, sporta nodarbības, profesionālās instruktoru uzraudzībā, trenižieru zāle un tā tālāk. Un baseina apmeklēšana arī tur ir iekļauta. Un tur ir obligāti jābūt peldcepurei, kas ir norādīts šīs te, iestādes oficiālajā mājas lapā. Es par tām peldcepurēm ļoti uztraucos. Es domāju, irākiešu iedzīvotāji, kur šeit ir atceļojuši un izmitināt tur, kā viņiem ar tām peldcepurēm, vai tur viss ir kārtībā. Un tas ir tāds nemierīgi.
Dzintri, kā tev šķiet, ko mēs tur varam darīt un vai mums par to vajadzētu tā kā pārdzīvot, vai mums vajadzētu uzdot kādu jautājumu, iešliekt ministrijai vai jā, kādam man citam izbrīna, par šo? Pirmkārt, 46, jā, tie, nu, iespējami iemītnieki, kaut gan te raksta gudros rakstos, ka tie esot vairums ir no Baltkrievijas un Afganistānas. Un tātad ir vajadzīgs vismaz 46 peldcepurītes, īstenībā vairāk droši vien, jo, nu, pa divi vismaz katram. Interesanti, ka tu nav teiks, teiksim, pa peldbiksēm, nu, tās nav teiksim, ka viņas obligāti ir jābūt, bet tad peldcepurītēm ir. Un tā otra, bet Golubē un ministri neko īsti nezinu, jo viņi ir Briselē, un viņiem nav laika! Ja nav laika noņemties un atbildēt, nu kāds tur ir prasījis, vai tiešām ir 46, varbūt kai 45 vai 47, nu lai tā ministra tas ritīgi pasaka, bet viņai nav laika, jo tā Čuriha vai nu kas ir tā vietnie, ne, viņa par atbildi, nu palīdzi, ja viņa esot teikusi ministrē, tagad nav laika, viņa Briselē risina svarīgas lietas. Tikmēr nevalstiskajām organizācijām jau nu noteikti vajadzētu, es pat brīnos, kur viņas skatās. Vajadzētu šo peldcepuriešu jautājumu atrisināt un noskaidrot, vai peldenes arī ir vajadzīgas vai nav, jo tas gan nekur nav norādīts. Otra lieta, redzi, ja tu lasī to, nu, to aprakstu, kas ir šis veselības centrs Dzintari, cita vidū tur ir teikts arī tā, ka pa brīvu, un es taču pieņemu, ka no afgāņiem, irakiešiem vai kas tur būtu naudu neņem, ka pa brīvu iekšliet ministrijas šajā iestādē pakalpojumi bez maksas ir tikai amatpersonām ar speciālām dienestu pakāpēm. Līdz ar ko, lai nedabūtu pasti no valsts kontroles, tad manuprāt, attiecīgajiem Afganistānas pilsoņiem un tur, kas vēl tur ir, nu viņiem vajadzētu piešķirt kaut kādas arī pakāpes. Ir piešķirts pakāpes. Šāds rīkojums noteikti parādīsies. Jo... Policei meistara izpalīgs. jo tad viņiem ir, nu tad citādi valsts kontrole teiks, jo haidī. Nu, viņi tak nepārkāp, iekšlietu ministrija nevar būt, ka pārkāp likumu nevar tieši būt. Tā, kas jums tur ir kaut kāda no mal... Nē, tie ir. Man šķiet, ka tas ļoti visu sarežģīt, jo iedomājies, ja tur ir pakāpes, tad tur ir arī tām peldcepurēm jābūt pakāpēji atbilstošām un nemaz nerunājot pa peldbiksēm. Tas ir viss ir tik sarežģīti. Tur ir valsts pasūtījums, iepirkums. Tur... Es gan arī domāju, tur gan tagad ir baigā pārslodze, bet ja tur 30 vietas esot, tagad ir 46. Nu, varbūt, kad tur vēl kaut kāds gults pienest, bet vispareizāk būtu, ka katrā istabiņā tomēr nu, arī integrācija notikt. Jo tagad tie iekšliet ministrijas un policijas darbinieki raud, nu, ka viņi netiek. Vajadzētu integrēt, un katrā istabiņā būtu viens Afganistānas biedrs un viens biedrs no mūsu, teiksim, nu, tur pilsonības migrācijas pārvaldes vai no kurienes, ja? Lai viņi dzīvo kopā, un pamazām tad notiek šī integrācija, iepazīstina ar dienestu, tāpat arī, nu, stāsta to, ka Afganistānā ir kalni un iepazīstina ar savu dzimtenes geogrāfiju un tā, pamazām notiktu integrēšanās, savukārt nevalstiskās organizācijas gādā tās cepurītes, tiek piešķirtas pakāpes, un līdz ar to tas viss pamazām beidzot ieiet kaut kādās tādās visiem saprotamās sliedēs, un galējie konservatori, nu, ir spiesti aizvērt muti, jo, nu, viņi redz, ka beidzot šīs lietas vedat pareizā virzienā, un vēl pēdējais teikums tas, ka, ja tas viss tiks izdarīts, tad tai peldbaseinā ielaidīs arī ūdeni. Ūdeni vēl. Nu, jā, tur tas, kas viņiem ir. Juri, ja es drīkstētu drusciņu par ministru sniegumu negaidītās situācijās, tātad šis viss tomēr tiek nokrauts uz mūsu iekšķīgās ministres Golubevas, uz viņas sliekšņi tiek nolikts ar apmēram tādu domu, nu rekā, kaut kāda NVO konsultante izleca par ministri, nu tad lūdzu šeku gremo, vai ne, te tev būs. Tātad Latvijas vēsturē ir ne mazumis piemēru, kad ļoti nopietnās ministrijās amatu iegūst cilvēki bez jebkādas iepriekšējas pieredzes attiecīgā jomā, un viņiem mēdz būt ļoti dažādi rezultāti. Tīri piemēram, kas ir aizmirsies, bija tāds tēvzmiešu politiķis Roberts Jurčs, dakters Jurčs, ārkārtīgi jauks cilvēks, es ar viņu esmu zolspēlējis, un viņam ir tikai un vienīgi medicīniska izglītība un medicīniska karjera, un 98. Gadā, pēc vēlēšanām, kad Tautas partija dabūja 24 vietas, bet netika pie valdības taisīšanas, tika taisīta Krištupāna valdība, kas pat pa sevi
tolaik mums šitās reāli klaunāda, bet nu salīdzinot to, kas tagad notiek, tā bija tā kā zinātņa akadēmija kopā ar Harvardas universitātes vadības fakultāti. Un palīgu skolu. Tēvzemiešiem tika iedalīts cits starpā pie visas tās dalīšanas, viņiem tika iedalīts iekšlietu ministrs, ko viņi paši neprasīja. Vienkārši te Vils teica, nu tad tas jums. Un šie tagad aiziet uz valdes sēdi un nu tā ko tad darīsim? Un tajā klusumā pēkšņi dakters Jurčs teica, nu labi, tad es ņemu. Iestājies beigais apjukums un tā dakters Jurčs, kā saka, arī no provinces, kas raksturīgi, no Rēzeknes slimnīcas reanimācijas un anestezioloģijas nodaļas, kļuva par iekšlietu ministru. Ministrijā iestājās apjukums, nu, Rīdzenes bārā visa tā ministrijas augstākās činas un drošībnieki visādi pelēkos vadmals svārkos tur nāca. Un tad tā lieta nokārtojās. Viņi pauda prieku. Nē, viņi pauda apjukumu, tad viņi izveidoja fiksu plāniņu. Plāniņš bija ļoti veiksmīgs. Un beidzās ar to, es tagad citēšu Wikipēdiju. Tātad. Toreizējais valsts policijas priekšnieks Juris Rekšņa vēlāk stāstīja, nevis ierēdnis kaut kāds, policijas priekšnieks Juris Rekšņa stāstīja, ka viņuprāt vislabākais iekšlietu ministrs neatkarīgajā Latvijā bija Roberts Jurčs, piebilstot, ka katrā ziņā viņa laikā tika paveikts ļoti daudz. Tātad, tajā valdībā, kā iekšlietu ministrs, viņa nekāda skandāla nesaistījās un profesionāļiem ir palikušas pa viņu atmiņas, ka viņš ir nu, izcils ministrs bijis. Dakteris. Un ir tieši viens tikpat kolorīts pretējs piemērs, un atkal par cilvēku, ko es pazīstu, un ar kurš ir jauks cilvēks, un ar kur man ir labas attiecības. Un tas ir Vinets Veldre. Viņš pēc profesijas ir veterinārs, un cita starpā viņš kļuva par aizsardzības ministru. Bija tāds moments. Un ar viņu saistās tas, ka viņam, nu, acīm redzot iepriekšējās izglītības pieredzes dēļ, ļoti zirga patika. Un viņš ievies toreiz to tur zirga bataljona, tur veidošanu un tur visu kaut viņš ko. Viņš jau ieviesa vai viņš tikai gribēja ievies? Nē, viņš taisījās. Ievies. Man liekas, ka tur tomēr nesanāca. Viņš godmaņa valdībā bija aizsardzības. Ne tautas partijas valdībā, viņš bija veselības ministrs. Arī jau toreiz teica, nu reku lopu dakters tagad pie cilvēkiem un tā. Bet pretēji dakterim Jurģam, kurš ir palicis atmiņā kā izcils iekšlietu ministrs, dakters Veldre, kā aizsardzības ministrs, ir palicis, teiksim, vairāk tajā nu, komiskajā atmiņā. Un iemesls ir tas, ka tā, un tagad Marija. Jā, un viņai rekuji tagad, viņa ir kaut kā pacirtusi uz Veldres līniju vairāk. Jo, cik priecīgi būs policijas tur, kā tur bija teikts, amatpersonas, ja, kuras netiek tagad basēnā ar cepurīti, bez cepurītes, ar peldenēm, bez peldenēm, tur nav svarīgi, kur dzimumu, teiksim, šitajā te peldēšanas kostīmā, viņi tur netiek, jo tur priekšā, kā mēs zinām, tagad ir afgāņu draugi. Un es teiktu tā, ka ministre Golubeva, neraugoties uz to, ka es kopumā atbalstu šo te principu, ka ministriem ir jābūt politiski atbildīgām personām. Un viņiem nav jābūt profesionāļiem, nav jāliek dakteri par veselības ministriem un nav jāliek zeki par cietuma pārvaldes priekšniekiem, ja, kas droši vien būtu vislabākie profesionāļi tajā jomā. Ja. Tieslietu ministriem. Jā, tieslietu ministrijā mums kaut kas diezgan līdzīgs, ka tur ir savēdojies pašlaik kaut kā vairāk uz to profesionālo virzienu. Jā. Bet ja tu gribi palikt politiskajā, sabiedriski politiskajā atmiņā kā veiksmīgs ministrs, tev cita starpā ir jāgādā arī par savu nozari. Un ja tu savai nozarei noņem peldbasēnu un atdod to paklusām pie kam, velns zina kam. Nu, afgāņu draugiem. Sorry, būs mums piemēri jau blociņā reku krājās. Nu jā, tad beigās mēs paliekam pie jautājuma par to, kurš gādās peltsopurs un vai kāds gādās citu iekšlietu ministri. Visticamāk atbildes ir nē uz abiem šiem jautājumiem un provinces laikam šajā gadījumā atkal nevarēja palīdzēt, un tāpēc varbūt vajadzētu ar kaut ko tādu priecīgu un pacilājošu varbūt mēģināt pabeigt un tā ir, nu, droši vien nekas cits kā atvasara. Es nezinu, kā jums tur provincē, mums Rīgā ir atvasara šodien.
bija jā, tiešām tīri silti, 20 kaut kādi tur kas tur grādi un, un tāda putniņa čivina un viss tā, tā, tā mīlīga. Un es domāju, ka mums vajadzētu tomēr arī tā, tā kā sabiedrībai būt tādai gaišākai un neturēt tādu lielu naidu un pateikt paldies tiem spēkiem, no kā tas viss ir atkarīgs. Un, un es gribētu izcelt īpaši Tomu Briči nopelnu šai ziņā. Un, un es domāju, ka mēs sākām ar ordeni, es nezinu, neesmu tā kā pētījis, vai viņam jau ir vai nav, bet nu, kaut ko vajadzētu tam Bricim pa šito te visu, vai ne? Kā jums šķiet? Tu, jā, vajadzētu, bet arī iepriekš, ka mēs jau te saskaņojam tos tēmats, tu arī bija teicis, nu, tā kā tur prēmija, ja, nu, ka tu vismaz varētu apskatīt tādu, tādu versiju, bet man liktos, ka, jā, bet prēmija būs augstu tvērts, jo redzi, pirmkārt, nu, es varbūt bišķi lepns, jo Toms Brīcis ir mana iesaukuma džeks, kurš ienāca medijos, tad, kad es biju rādi, jo es vairs neatceros ziņdienas vadītājus. Viņš piedāvā mitģeogrāfs, viņš jau ir tur no tavas branžas. Arī. Jā, līdz ar to viņ, viņš ir no tiem cilvēkiem, kuri pārzina nozari un reizē prot par šo nozari runāt, un tādu nav daudz, bet, ja mēs tādās kategorijās skatāmies, ka nu ir atvasara un Brici vajadzētu torts gabaliņu, tad īstenībā jau ir tā, ka vispār pirms tam laiks bija šausmīgi sūdīgs, vasarā drausmīgs karstums, un pēc tam bija baigs lietas un augstums, tā kā viņam jau ir vispār tā iedots pa mīzu, un viņš līdz šim brīdim droši vien būtu turēts tikai pie ūdens, un tagad, nu, pa šim skaistajām dienām viņam arī maizīti varētu dot, tā kā tur viss ir tādās kopsakarībās. Bet es arī izmetu šito jautājumu starp citu sociālajos tīklos, vai kāds ir sodīts par nepareizām prognozēm, un man atbildēja, atbildēja, pats pirmais, kas atbildēja, bija neviens cits, kas pats Toms Bricis, jo... Es prasīju, vai, nu, varbūt ir kaut kur Ziemeļkorejā vai kur, nu, kad kāds diktors pasaka, ka lietas būs parādes laikā, tad viņi tur nošauja un tā, bet atbildes mums oficiāls tādas nav. Toms pats ir rakstījis, ka mirklīti 2002. Gada 4. Jūlijā, varbūt jūs kāds atceraties, bija spēcīgs negaiss ar plašiem postījumiem Zemgalē, Vidzemē, arī Rīgā. Bija arī bojāgājušie, brīdinājums bija novēlots vai pat nebija vispār. Un toreiz atbildīgo sinoptiķi aizrotēja. Tas ir viens gadījums, kad ir sodīts, teiksim, prognozētājs vai ziņu lasītājs. Vēl viens gadījums esot sovietu laikā, esot bijis gadījums, ka diktoram priekšā nolikts, ka būs saulains, bet realitātē līs, un šis pateicis patieso un par to atlaists. Nu, cienījamie klausītāji, es arī biju diktors, es neatceros šitādu gadījumu, kāds būtu atlaists un pateicis, ka es loga līst, kaut gan rakstīts, ka saulains. Es domāju, ka, nu, tomam mēs nedosim neko, gan jo viņš saņēma tādu pietiekam garantētu algu sabiedriskajā medijā un, un lai viņa neatkarīgi no lietas un saules. Cita lieta ir tā, ka cilvēkiem, kuri māk puslīdz sakarīgi, nu, izteikties, pasniegt informāciju un reizē no tās kaut ko sajēdz, viņi, nu, viņi gūst tādu lielu sabiedrības, nu, tādu, nu, tādu popularitātu atbalstu, un līdz ar to neizbēgām, jo mēs zinām, daudz piemērs parādās aicinājumi iet politikā. Un, nu, to, nu, es pieņemu, ka Toms varbūt, ka jau ir saņēmis, varbūt nav, bet ja kaut kas nāks pār viņa galvu, tad es ieteiktu, nu, bijušajam dienestu biedram rūpīgi apdomāt uz tiem medus saldajiem vārdiem, kas varētu sakot, tu tik forši, tu tur māki, ko tur viss, un nāc mūsu bariņā, un tā, kad tomēr pateikt nē vārdu, jo, piemēram, jūs atceraties vienu citu vīru, kurš arī diezgan labi mācēja runāt un vēl labāk dziedāt, bet neko nesajā nesajēdzi no prognozēm, tas bija Viktors Zemgals, kurš, kurš televīzijā ilgāku laiku arī tā kā vadīja laikziņas un meitenēm šausmīgi patika mans paudzes meitenēm. Un tad, manuprāt, taču Viktors arī kaut kādā sarakstā tika aicināts, un, un ja viņ, vai viņš tur tika vai netika, bet katrā ziņā tad iestājās liels zieps. Es nemaz nerunāju par lielāko daļu no nabaga māksliniekiem, sakot ar mūsu lielāko maestro, kuri ir ievilkti politikā un par to bijuši nelaimīgi. Tā kā rezumējoši, Tomam nedosim neko, algu viņš tā pats saņems, un aicināsim viņu uzmanīties no medainiem aicinājumiem nākt, papildināt mūsu partijas rindas, celt jaunu pasauli. Tur nu tomēr būtu prāta darbs teikt, tā kā nē. Bet tas, protams, ir kāds no provinces un te no Kuivišciem. No manas puses es varētu pateikt, ka ir viena ārkārtīga pozitīva lieta attiecīgā uz domu. Un tas ir tas moments, ko Dzintars te izvilka, tas
no kurienes tad cilvēki rauj to ietekmi, ja tiem nu, it kā nav nu, formāli tādu pazīmi. Un iemesls ir tas, ka Toms runā ļoti labā latviešu valodā. Neatkarīgi, par ko viņš runā. Viņš reizēm Latvijas Radio 1 rīta programmas pat vadīja, ka tur kādu citu viņš pat pieteica, ka tas tagad te laika ziņas stāstīs. Un tā. Toms gandrīz nekad nepārsakās. Viņam nav nekādi ē, b vai kādus mēs te laižam visādus mīkstos. Ja? Viņš runā precīzi, ar labu dikciju, nepārsakas un apmēram zina, ko viņš teiks un tā arī pasaka. Tā ir ļoti slavējama lieta, Latvijas televīzija un rādio bez viņa tādu cilvēku vēl droši vien ir 5, 6, varbūt 7. Un šie nu, 7 vairs nav, jo es tur vairs neesmu. Nu, jā, nu to jau pa 4 skaities, Dzintri, tu jau... bet par to vien, ka nu, jauns cilvēks spēj tik labi noturēt latviešu valodu, ēterā. Par to vien viņam varētu ārpus tās loterijas, ko mēs te par ordeņiem izsludinājām, ja? Viņam varētu iedot 4 tās loterijas biļetes uz to, nu, lai palielinātu viņu šansu svinēt. Jo katram Latvijas mēdījos pareizu latviešu valodu runājošam profesionālim es dotu ordeni, parakstītos par ordeņu došanu un aplaudētu par piespraušanu. Un tur baigi, tagad jā, nu, baigā... Nu, tas bija pacilājoši, Mārts. Viņam tur tik daudz tas sīrups Tomam tika tagad. Es jau varētu pie tā pielikt klāt pie tām 4 loterijas biļetēm un spaini Aroniju. Man ir baigais lērums Aroniju. Ja kāds klausītājs grib atbraukt, tad lasīt yes. Visu nopietni. Viņš mierīgi varētu. Yes. Es pat maisiņā okay. Viņam ar autobusu Rīgā aidaši aizvest uz Rīgu, teiksim. Autovostā, lai aiziet paņemt. Jā, aiziet pretī paņemt, jā. Tradicionālā provinciālismā dveša visā tajā bija, protams, algu cilvēkam nepieliksim, iedosim spainu ar aronijām un 4 loterijas biļetes uz ordeni un paldies tev, ka tu tā skaisti runā. Nu jā. Nu, īsti ko... latviskā garā! Tiešām ļoti skaisti latviski Juri, pabeidzām. Pirms tu vēl pavisam pabeidz. Latviski ir nevis spainis ar aronijām, bet aroniju spainis. Ja? Tas instrumentāls ir nevietā. Tu ar savām rokām aiznes aroniju spaini. Es nekad nepiesienos vārdiem, tu taču zini. To es esmu pamanījis, ka tu nekad nepiesienies vārdiem. Spaini aroniju. Tā var? Tad labi. Labi, vīri, es esmu jūs jau te droši vien no visiem lauku darbiem ritīgi atrāvus, kamēr vēl gaismiņa kaut kāda, ejiet atpakaļ savos kartupeļu laukos. Vai pie ledusskapiem, pie vēsa Baltvīna? Vai uz veikalu, 7. Taisa ciet veikalu. Un tur drīkst tik pa 2 iekšā iet, vai ne? Jā, mums spējas kuieviši veikalu vēl. Man šķiet, ka nākamnedēļ man būs jāzvan jums atkal, jo man jau ir padomā pāris lietas, par kurām es gribētu pajautāt, bet man šitai dienai pietiks. Uz visiem jautājumiem atbildes mums šoreiz vēl varbūt gluži nebija, vai varbūt bija vairāk un varbūt ne tādas, kā klausītāji vēlējās, bet nu, kādas no mums tās atbildes ir no provinces, tādas viņas ir, neko darīt. Visu labu! Čau! Atā! Čau! Līdz nākamreizei! Man vairs nav laikā, es skrienu uz veikalu! Atā!